Tavuprāt, kas bija svarīgākais šodien šajā spēlē, nu, kad negāja viss no rokas? Es domāju, kad noturējām to spēli un labi bija tur kaut kāds pretuzbrukums, kur viņi iemet mums tos divus gols, bet visā kopumā čaļi nocīnījās līdz beigām, bloķēja un, un viss darīja, lai vinētu tos trīs punktus. Jums droši vien rekords tagad ir, cik tu vārtu stabs es jau visus apzīmējis tur apkārt un super spēku paņēmien. Arī zinām no Ziemeļamerikāņas, hokeju tu nebaidies arī dūras paveicināt, es māc. Bet ko mēs kā komanda varam paņemt no šitām pēdējām trijām uzvarām? Viņas nākuši sīvas pa vieniem vārtiem, ko mēs tur pozitīvi varam atrast vēl vairāk? Es domāju, ka mums vajag bišķi pielabot to, ka mēs tā kā bišķi iekarstam tajā uzbrukuma zonā un visi tā kā grib iemest un kaut kur mēs palaišam bišķi to spēli un mums sanāk kaut kāda pretuzbrukuma, tur 3 uz 2, tur 2 pret 1 un kaut kur mēs arī dabūnam gols. Mums, es domāju, ka tas tagad tāds viens no nozīmīgākajiem vietām, ko mums vajadzētu pielabot. Trešajā periodā, faktiski, kad bija slidens rezultāts, tev arī bija brīvas rokas pieslēgties uzbrukumam, darīt visu to pašu, kas tev patīk, ko tev darīja tikdienā? Bija, jā, bet, zini kā, trešais periods rezultāts 3-2, nu, tur tā uzmanīgāk vajadzēja spēlēt, vairāk uz aizsardzību koncentrēties un, jā, lai nebūtu kaut kāda pretuzbrukuma ātrie un tur neizskriet kaut kāds 2-1, 3-2. Paldies, Jāne! Jā, lai izdodas atjaunoties līdz rītdienas spēlē. Paldies! Thank you.